Latvijas Banka izlaiž 5 eiro sudraba kolekcijas monētu Melanholiskais valses. Tā ir veltījums ģeniālā komponista Emīla Dārziņa skaņdarbam, kas pirmatskaņojumu piedzīvoja 1905. Gadā un ir viena no izcilākajām latviešu simfoniskās mūzikas kompozīcijām. Latviešu simfoniskā mūzika ir piedzimusi knapi pirms 15 gadiem. Tas ir viens no pirmajiem latviešu simfoniskajiem skaņdarbiem. Par latviešu mūziku vispār knapi tikai var sākt runāt. Ir knapi parādījušies pirmie augļi kaut kur no Pēterburgas atpakaļ atgriežas Latvijā. Tas ir pats sākums. Dārziņš attiecībā pret pasaules strāvojumiem, pret vidus Eiropas dekadenci, pret to, kas notiek situācijā īstpirms Pirmā pasaules kara, viņš noteikti ir neglābjami novecojis to cilvēku izpratnē. Ja? Jo tajā brīdī jau vairs nav nepieciešamība tā runāt. Bet tas, kā šis valsts ir unikāls Latvijai, lūk vēl viens, ja? Tad tas ir viens no pirmajiem simfoniskajiem opusiem, kas ir radies šeit, šajā teritorijā. Un mēs tajā brīdī tikai mācāmies staigāt, kad citi sen jau lēkšo. Pēc netaisniem apvainojumiem plaģiātu radīšanā Emīls Dārziņš iznīcināja visas savas simfoniskās partitūras, un tikai Melanholisko valsi izdevās brīnumainā kārtā izglābt no bojājas. Nemēr licies, ka ir skaņdarbi, kur ir nozīmīgi tieši tajā teritorijā, kurā tie ir dzimuši. Un Melanholiskais valsis, protams, var gūt diezgan lielu publikas patikšanu citur pasaulē, bet tas, kā cilvēki izjutīs viņu šeit, Latvijā, tā, protams, nebūs nekur citur. Jaunās monētas anversā redzams poži uzmirdzējusi krītoša zvaigzne, gar monētas malu, augšpusē, lokveidā izkārtotas varavīksne simbolizējošas 7 joslas. Savukārt monētas reversā izvietots uzraksts Melanholiskais valsis franču valodā. Šī monēta turpina aizsākt to tādu nosacīto sēriju, kas ir veltīta Latvijas kultūra vēsturiskajām vērtībām. Emīla Dārziņa Melanholiskais valsis ir iekļauts Latvijas kultūras kanonā. Mēs rīkojām konkursu par monētas grafiskā risinājuma izstrādi un uzvarēja šajā konkursā Ilmārs Blumbergs ar savu pieteikumu. Melanholiskajām valsim veltītās monētas ģipša modeli veidojas mākslinieks Jānis Strupuls un tā kalta Nīderlandes kaltuvē.